Re, viss ēters ir te! Mēs jau ziņās vēstījām, ka situācija Daugavas krastos bīstamajos posmos Jēkabpils un Aizkraukles novadā saglabājas visai mierīgi, bet brīdinās Latvijā tomēr atgriezās arī stabils salas. Un hidrologi iepriekš brīdināja, ka sala atgriešanās var palielināt ledus sastrēgumu veidošanās risku, kas kāds laiks ir gaidāms turpmāk šonedēļ, vai Daugavā tiešām veidosies jauni vižņu sablīvējumi. Tad mēs jautāsim mūsu kolēģim Tomam Bricim. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Jā, mēs jau nu pat minējām, ka hidrologu brīdinājumi liek būt piesardzīgiem, protams, līdz pat pavasarim. Izstāst skatītājiem, cik liels ir pamats bažām, ka sala dēļ veidosies tieši jauni ledus sastrēgumi? Šī nedēļas nogale un arī šis rīts strādā par labu mums, jo sals nav tik liels, kā prognozes sākotnēji rādīja, un tieši Latgalē brīvdienās temperatūra Daugavas basēnā bija tikai ap 0-2 grādiem, šorīt -3, -4 grādi. Sals tiešām ir salīdzinoši neliels un tāds lielus vižņus pagaidām vēl nerada. Un arī ūdens līmenis Jēkabpilī, Daugavā pie Jēkabpils ir krities, ja salīdzina ar to plūdu maksimumu par 3 metriem. Augšpusē Daugavai, tātad pie Daugavpils, Krāslavas, Piedrujas ūdens līmenis pēdējās jau vairākas dienas, 4-5 dienas ir kāpis, jo Baltkrievijā bija atkusnis pagājušajā nedēļā, tur arī daudz lija, sniegi, kusa, bet tas ūdens apjoms, kas nāk no Baltkrievijas un no Daugavas augštetes kopumā, nav tik liels, lai pagaidām kādu lielu risku radītu. Un šī brīža prognozes rāda, ka šonedēļ nekādu tādu lielu satricinājumu tādiem nevajadzētu būt, jo vižņu upē tomēr šorīt nav pārāk daudz. Bet vēl pirms beidzu šo sadaļu par upē, es gribēju parādīt Daugavu pagājušajā nedēļā Rīgā. Es gan jau sociālajos tīklos rādīju šīs bildes, ko man iesūtīja sekotāji Rīgā, kad stipri snika pagājušajā nedēļā Daugavā izveidojās tāda savdabīga sniega putra ar tādiem krokojumiem. Jau iepriekšējos gadus un gandrīz katru ziemu šāda parādība ir gan Daugavā, gan citās Latvijas upēs, un ir daļa cilvēku, kuri to redz pirmo reizi un satraucas, bet tur nav nekā neparasta, nekā bīstama, jo šāds sniegs veidojas tad upē, kad sniegs stipri un sniega pie lēna vēja, un kad arī straumi nav liela, un ūdens temperatūra ir tuvu nulē, tuvu sasalšanai, lai šī sniega putra neizkustu. Un tā varētu tā lēnā straumē šādi sakrokoties, kā tāds audums, kas iemests upē. Līdzīgi skati bijuši arī citās upēs, ne tikai Daugavā. Tā kā, ja Latgales pusē Daugava nes plūdus, vismaz iepriekšējās nedēļās Rīgā tikai krāšņi skati. Jā, to mēs ierosim nevis par sniega putru, bet par sniega putukrējumu to nodēvēt. Labāk izklausās un izskatās arī, man liekas, gana pievilcīgi. Bet saki lūdzu, kādus laikapstākļus solīs mums tuvākajām dienām? Vai slēpošanas entuziastiem ir iemesls būt cerīgiem un priecīgiem, vai tomēr drīzāk nē? Es domāju, ka jā, es gan neesmu pasakojis, kā slēpošanas trases šajās dienās strādā vai ir pēc lielā atkušņa atsākušas darbus, bet gaisa temperatūra Latvijas austrumu daļā turpinās svārstīties ap nuli, turpmākajās dienās gan kopumā kļūs siltāks. Bet tā ir laba ziņa vēlreiz runājot par Daugavu, jo prognozes jaunākās, kas arī šorīt pienākušas, liecina, ka vēl nākamajā naktī valsts austrumu daļā debesīm skaidrojoties temperatūra var noslīdēt līdz -6, varbūt līdz -8, -10 grādiem, bet lielākajā valsts daļā tas būs daži grādi zem nulles sals. Bet no rītdienas tad ar dienvidrietumu vējiem pie mums ieplūdīs siltāks gaiss. Rīt jau Kurzemē un valsts vidienē temperatūra paaugstināsies kādu grādu virs nulles, un pēc tam faktiski visu nedēļu līdz pat arī brīvdienām pēcpusdienās dienās lielākoties 0+4 grādi, austrumos kādā dienā vēl ap -1, -2 grādiem, naktīs brīžiem piesals. Tā ka tā amplitūda, kurā temperatūra būs no trešdienas līdz brīvdienām, līdz nedēļas nogalē, arī būs no kaut kādiem -3, -4 grādiem augstākajos mirkļos līdz +3, +4 grādiem siltākajos mirkļos. Tāda mētāšanās ap nulli vien turpināsies, un
un nokrišņu būs maz. Ceturtdien un svētdien šobrīd prognozes rāda, ka neliels sniegs, arī lietus un arī atkal parādīsies. Bet vēl es vienu video gribēju parādīt saistībā ar gaidāmajiem laikapstākļiem no vienas puses, bet tie drīzāk apliecina, ka ziema ir diezgan silta. No dienvidu Kurzemes novada vakar saņēmu video no Otaņķiem, kas ir uz dienvidiem no Liepājas mazliet vairāku simtu meža zosu bars ganās sējumos, protams, tur zosīm ir ko ēst. Ornitologi gan saka, ka zosis ir no tiem gaiputniem, kas Latvijā arī ziemo nelielā skaitā, bet parasti vietējās zosis, kas šeit paliek ziemot, nelasās tik milzīgos baros, un tomēr ir diezgan ticams, ka šīs ir jau atmigrējušas, jo ziema ir gan silta, bet vienlaikus zemnieki vietējie un agronomi esot novērojuši, ka zosis parasti nekļūdoties, ja atlido agri, tad ziema vairs nekļūst bargāka un pavasaris būs drīz Kurzemē klāt. Bet ornitologi gan zina gadījumus stāstīt, kad arī pēc gaiputnu atlidošanas uznāk augstums, bet šie tuvāk ziemojošie gaiputni, nu, zosis ziemo Polijā, Vācijā, Dānijā, tepat tuvējā Eiropā, ir diezgan fleksibli. Ja uznāk augstums, paceļās spārnos un dažās stundās atgriežas siltumā Rietumē Eiropā. Bet nu, fakts, paliek fakts, ka gaiputni Kurzemes dienvidrietumos pašos, kur arī siltākais klimats Latvijā, tur jau palēnām sāk atgriezt.